spēlē. Atbrauc, man liekas, tie bija Broceni vai nē, Seda. Un tur, zin kā, skatītāji daudz, mums baigi bija līdzjūtība. Trijās rindās vecam laukumā apkārt stāvēja līdzjūtība. Nospēlēt to spēli, zin kā, tie tur, nu, cilvēki, publika ir savādi, nu, dažādi, jā, un tur tas kaut ko parādīs un neritīgi tiem skatītājiem, ja mēs golu vai ko, zin. Pēc spēles, saprot, tie mūsu iedomā jāizrēķinās. Šā slidam pār pa bortu un šis arī jūt un skrien pa to laukumu un ķer rokas un grib sistiņu, zini. Es neatceros, vai noķeru, nenoķeru. Tagad mēs aizbraucam uz sēdu, nu, jau otrādi. Tagad mēs beidzam spēli, kā pa autobusu iekšā. Mums vien ķer rokas un arsīt. Mēs paspēj ielikt autobusu, brauc ārā, tad meter akmeņiem un snieg pikam un tas laimi, ka mums neizsīt logu mājas tik laimīgi. Tagad tāds vār pa tai čempionātu arī bija dažādi. Tā publika un dažādi attieksmi pret tiem spēlētājiem. Jā, Iman, šodien vajadzētu izdarīt to, ko 89. Pabeidzāt, halu būvēt. Šie tals jaunieši tagad varētu izdarīt. Palīdzēt. Grūti pateikt, es pat šaubos, vai tagad ir citi laiki. Tagad, redz, kādreiz nebija finansiāls grūtības vecākiem un pārējais. Tad to mēs jau tā pārunāja kādreiz vecākiem. Tad neskaties uz naudu, tad galvenais bija tā ideja, kas jāīsteno. Tagad viss ir savādāk. Tagad skatās uz naudu un tagad es šaubos, vai to varētu izdarīt. Tanī laikā bija tāds, nu, varētu teikt, tāds bums, bija līdzjūtēji, bija jaunieši, ko es izveidīju to komandu, sāk spēlēt un visi gribēja, lai spēlē un patīk tā spēle un tāpēc arī tas tā notikās. Kā jaunieši mainījušies 80. 70. gadi un tagad mūsdienās? Jaunieši kā mainījušies, kādreiz es tā salīdzinu, jaunieši bija daudz pastāvīgāki. Paši nāca uz treniņiem, tur es atceros no Valdemārpils muguras, vēl mūsu muguru, no autoostas brauc pa kalnu leja uz dibenu, uz veco laukumu un paši ģērbās, neviens tur viņas ģērb, neviens tur tučināja un čučināja. Tagad vecāks ar mašīnu atvedi, tagad viņi tur ieģēja pat sasienu slīdes. Es pat kādreiz rājos, ka liels puika viņiem pašam jāiemācās slīdes sasiet jokaidi. Tā nevar būt. Tā kā tie laiki maini, kādreiz es saku, viņi bija, nu, savādāk. Bija tāda attieksme savādāk ar to visu. Mūsdienās ir, es jau minēju, ir tāda, pirmkārt, ja varbūt viss tas laikmets ir mainījies, ja, kad ir, tad nebija hokeja inventārs. Pirmais jau tas bija nācis uz hokeju, ja tev iedeva inventāru, tas jau bija kaut kas. Tagad jau ir plaša izvēle. Tagad jau, man jau arī ir inventārs, piemēram, ja tu atnāk trenēties, ja, mēs visu varam nodrošināt. Pirmā, nu, uz treniņiem. Un vēlāk, ja tev iepatīk spēlēt hokeju, tu pats vari iegādāties labākas slīdes vai cimdus vai ķīveri. Bet pirmais ir, mēs varam apģērbt tevi no kājām līdz galvas. Ja. Tas jau ir, tagad saprot savādāk, tad novērtēju to inventāru, novērtēju vispār iespēju trenēties, kā tādu nākt un spēlēt to hokeju. Tagad ir viena daļa tā, ka vecāki faktiski grib, lai viņš spēlē, bet vai viņš pats grib spēlēt, tas ir grūti pateikt. Kādreiz, kad jūs uzbūvējāt šo halu, tā bija vienīga ārpus Rīgas. Nu, tagad Latvijā ir daudz, Kurzemē ir Liepāja, Ventspils, Tukums. Kā tas jūs ietekmē? Jūt, ka mazāk nākt un varbūt uz citām hallēm aiziet vai ne? Nē, es domāju, ka neietekmē. Nu, ietekmi tāda, ka, piemēram, mūsu komandas, kas spēlē mūsu Talas čempionātā, ja? Nu, viņi vēl paralēli brauc spēlēt uz Tukumu, tad te brauc uz Ventspils, ja? Jo tur ir kā lielais laukums un tur tā. Bet tā no spēlētāja treniņa viedokļa es tieši gandrīz vai otrādi. Ja? Piemēram, pagājušā sezonā brauc, no Ugāles brauc, no Tukuma brauc pie mums trenēties. Ja? Nu, vien tāda lieta ir tā, ka nu, nav tā attiecīga vecuma grupa Tukuma komandai vai Talsim. Tad tur apmainījās, mēs tā vienojās. Ja? Bet ir arī tāds spēlētāji, kas vienkārši patīk, kā šī te varbūt vada treniņas vai kas, brauc no turienes uz šejienes. Tā kā tās halas ir kā neatņemt, jo mūsu tie spēlētāji arī
tieši otrād gan izbrauc uz Liepai daudz spēlē, Liepais komandai. Nu tie kas ir tai vecākā grupā, kur mums nav komandas savas, ja. Tāpat arī Ventspilī, ja, Ventspils tai komandā, kur ir U17 vai vecāki, tur mūsu ejā spēlē tur. Jo mums nav tāds komandas, viņiem nav iespējas tālāk turpināt to spēli. Tāpēc ja mums arī tā ideja, ko mēs tie ar dēlu un pāriem, mēs te cīnāmies, lai mums būtu normāls laukums, lai nebūtu tā, kad brauc spēlēt citur. Jā, par dēlu runājot. Mārs ir šeit šobrīd, viņš bija gan Amerikā, gan Anglijā. Jās, viņš ir atkal atpakaļ šeit. Tas arī laikam svarīgi, lai būtu tas, kas turpina. Ja? To, nē, ko nu... tu iesāki. Kādam ir jāturpina? Nē, man ir prieks par to, ka Mārs, viņam arī bija piedāvājumi. Piemēram, ka beidz Amerikā koledžu piedāvājumu pat palikt tur, strādāt kaut vai par treneru, treneru palīgi, tur viņam labs kontakts, es domāju, vēl tagad ir kontakts, ja. Un nē, viņš tomēr izvēlējies, kad nu, nospēlēja Anglijā, to ir profesionāla līga, bet tomēr viņam vēl atpakaļ uz Talsim, un lai gan aicināju vien brīdi arī, ka veidojas Rīgas Dinamo. Sēdējais kādreiz man zvanīja un teica, lai nu, Mārs brauc un pamēģina tur piedalās nometnēs un spēlēt Rīgas Dinamo. Un es Mārim to atgādināju. Un Mārs man pateica tā, viņš saka, tēt, es viss, ko es vēlējies, es esmu sasniedzis, es esmu spēlējis Latvijas izlasē pasaules čempionātā, es esmu piedalījis olimpiskās spēlēs. Un man ir vairākas traumas bijušas, un es negribu aizbraukt spēlēt Dinamo, ka es nevaru vairs, man nav vairs tādu formu. Un, lai pēc tam pa manim tur slikti kaut ko teikt, es labāk braucu uz Talsiem, es tev palīdzēšu trenēt jaunos puikšus un palikšu Talsos. Tādi viņi atbildīja tādī reizē. Super. Jā, par reģioniem vispār runājot, kas varbūt jums tādas problēmas ir, kas nāk prātā? Kur gribētos, ka varbūt palīdzību no federācijas, valsts, pašvaldības? Nē, kas jums sagādā tas galvasāps? Tagad jau redziet, visur ir tāds nu, problēmas, ja, kad tā pašvaldība maz, ko tur palīdz, ir atsevišķas bagātās pašvaldības, zin, ka Ventspils varbūt atbalsta vairāk, tad ir varbūt Liepāja atbalsta tur vairāk, ja, bet ir arī cits, piemēram, kur tev pašam jātiek galā, nu, kā Spils piemērs ir Aizkraukli, ja, kur divi brāļi uzcēla halli, ja, un domāju, ka viss tas aizies, kamēr nebija Valmierā, hokeja halle, kamēr vēl Rīgā nebija daudz, tur notika nometnes viss, un viņi varēja izdzīvot, ja, viņi cerēja arī, ka pašvaldība nu, nāks tur pretī, ja, bet diemžēl pašvaldība izvēlējās, viņam ir cits savu sportu veidi, ja, un viņi nepalīdzēja, līdz ar to viņam bankrots, viņi, ka nav aizstās lidotāt, tirdzniecības centrs un viss, tā kā tā cerēt uz baigo pašvaldības tādu atbalstu ļoti grūti, jo katra pašvaldība tur cenšas atbalstīt vairāk, varbūt cits sporta veids vai kultūra vai pašdarbība, jā, tādu pa citām līnijām, jā, un sportam diez vai netiek atvēlēt tik liela līdzekļa, cik varētu būt, vajadzētu būt, lai eksistētu tur tā. Nu, mums arī, piemēram, pašvaldība atbalsta sporta skolas grupas, ja viņi apmaksā lēdi. Tas arī paldies pašvaldībai par to, ka atbalsta to, bet tādu speciālu atsevišķu līdzekļu netiek iedalīt. Ja. Ok, federācijai tagad jauna vadība, ja, pāris gadus, Galvītis Koziols. Jūtat saikni ar viņiem? Vai ir kaut kas mainījies uz labo pusi, nu, vai apmēram tā? Tā ir grūti, nekas ikdienā mēs... Ikdienā viņi jums piezvana uzpraškā iet? Nē, nu, ikdienā nekas tāds nenotiek. Vienīgi vienreiz bija braucis garam Koziols, viņš bija piebraucis apskatījies. Es nebiju uz vietas, ja? Bet nu, apskatījies, kas te notiek un tā. Bet, nu, mēs, kā mēs strādājam, tā mēs te strādājam, nekā tad. Es saprotu, viņam varbūt ir cits interesi, izlašu interesi vairāk, jā. Mazāk ir, nu kā te darbojos laukos vai kā. Vēl viena lieta, ko es gribu pateikt, ja, kad kādreiz mums bija ļoti liels cieši kontakts tieši ar Rīgas treneriem. Jā. Tie veci treneri, diemžēl viņi jau tur ir pensijā aizgājuši. Jo tad bija tā, kad
Tais jaunatnes čempionātā, ja? Viņiem bija komandas, mēs aizbraucām spēlēt, pienam mums bija kontakts. Viņš apskatījās mūsu to spēlētāju, zināja par to spēlētājiem. Pajautāja, tā kā man, piemēram, kā tu domā, Imants, vai tu, nu, tas puika varētu atbraukt uz kā treniņu uz Rīgu. Un bija kontakts, vai atkal, piemēram, Krastiņš, Gunārs Krastiņš, mums bija, mēs bija daudzi kopā spēlējuši, viņš, piemēram, pateica, nu, pie kā tev jāpiestrādā, ka es vēl biju jauns atnācis, ja viņš teica, vat, Iman, tu piestrādā pie to un to, tad tev būs parādīt kādu vingrinājumu. Tagad es jūtu, ka, piemēram, atbrauc tie komandas ar tiem jauniem treneriem, tur viens otrs mums neatnāk, neaprunājas. Mums nav vairs tāda cieša sadarbība, lai gan vajadzētu it kā būt. Tāpat arī izlasē, jā, piemēram, pārsvar jau ir Rīgas komandas, tas laucinieks jau. Mās, kur, nu, es saprotu, varbūt daudz komandas un nav neviens tāds, kā varētu teikt, tāds selekcionāra treneris, kas varētu, nu, pateikt, o, Liepājā, tur ir viens labs puļi, tur Talsos ir, vai tur Ogrē, vai tur Daugavpilī, jā. Ja. Kādreiz bija Andris Siliņš, ja, nelaicis, mums bija ļoti labs kontakts, un viņam bija ļoti laba ideja tāda, kad izveidoja to internātu 55. Vidusskolā, Un viņš izteica tādu ideju, piemēram, ka varat tā, vienreiz, nu, piekdienas vakarā atbrauc pieci tavu audzēkņi, nu, tu jau treneris, tu zini, kur ir to te labākajā, attiecīgā vecuma grupā, piedalās kopējās treniņos ar Rīgas komandu, ja? Un Rīgas komandas treneris tur, nu, dabiski citā vidē, citi treniņi, apskatās uz taviem puikiem, kādu viņi ir nākošajā piekdienas vakarā, brauc, piemēram, no Valmieras. Pēc tam no Liepājas. Nu, viņš ir lietas kursā, piemēram, pa attiecīgo vecumu grupu, ja, kur ir tādi spējīgi bērni, kurus varētu uzaicināt, piemēram, ja veidojās U16 vai U18 komandi izlases, kurus varētu paaicināt uz koptreniņiem. Un pēc tam varētu izveidot izlases. Nu, diemžēl Andris aizgāja no mums, ja, un viss tā viņa ideja nav vairs, nav izkūpējis. Citās valstīs ir tā, ka ir viens cilvēks, kas jā. Reāli brauc pa sporta skolām un skatās. Nu jā, apskatās, piemēram, nu tāds iekrīt acī uzreiz, tas ir labs slidotais, tas ir tādā labs metiens. Un līdz ar to arī, ja piemēram uzaicina, tā kā mums bija kādreiz Māru uzaicināja, un vēl tur Perektes jūras bija, un viņi uzaicināja tur uz treniņu nometnu vasarā, tāpat arī uz treniņam, un tiem pārie jūt, kad, nu, Tomēr tiek pievērst uzmanību un arī cenšas tur pārietai komandai. Ā, mums tomēr arī ir ievērojuši un mums arī būtu varbūt iespēja, nu, tālāk kaut kur tikt, bet ja tev vispār nevienu neuzaicina, tad arī tas tikai spēlēt savu, nu, notiek spēle, tas nav tas. Beigās vēl par šo halu. Te katrā sīkumā var just, ka jūs paši to esat darījuši. Ne? Bortiem tādi iezāģējiem attaisīt vārtiņus var no Tallinas sistēmu izmantojot. Bet tas no Māra saprotu, ka ar katru gadu ar vien grūtāk tas septembris paliek, ja, tas sākums. Tā ir problēma. Jā, nu, mums ir tas redzēt, kad ir tas spēles sākās, ja kādreiz mums sākās oktobrī kaut kur čempionāts jaunatnes, ja, tad tagad jau septembrī spēles ir un mums ir grūti iesākt to sezonu, ja, tāpēc, kad Silts laiks ir, jā, tur ir iedarbināt kompresors, ir lielāks elektrības patēriņš, ir nākošais, mums nav tas noslogojums ledum, jā, oktobrī nāk daudz komandas, piemēram, amatieru vecmeistari, kas mums ir, un regulāri attiecīgos vakar stundās nāk uz treniņiem, tad septembrī vēl ir visādi lauku darbi un citi darbi, un nav, un mums tas ir baigi, tas ir liels, nu, Zaudējums. Mēs nevaram iesākt sezonu bez zaudējuma. Mēs nevaram atgūties. Mēs kaut kur līdz jaunam gadam knap var atgūties, lai varētu tā izdzīvot tālāk. Tas ir tāds liels mīnus. Ja? Varbūt tā mēs domājam, ja būtu tā hala savādāk uzbūvēt. Mums jau nav nekādas baigās izolācijas. Nav tā kā kompresoram jāstrādā pilni jaudi, plus vēl ir kondensācija. Ja? Krīt visādi pilienu uz ledes kvalitāte nav tāda, un tas viss iespaido to pašu sezonas sākumu. Tāpēc arī tā doma ir, ka baidzēt tādu multihalu, kur ir normāli apstākļi, kad mēs varam iesākt normālu sezonu. Novēlam, lai tā jaunā hala tomēr top.
Es ceru, ka es gribētu to piedzīvot, ja, lai hala būtu. Jo mēs, es domāju, esam to pelnījuši. Ne tikai es, bet arī visi tie bijušie un patreiz trenējušies hokejisti to vēlas, lai tādu būtu. Paldies, Imant, lai izdodas. Paldies jums. Jā, Māri, tev bijušas iespējas savu dzīvi veidot gan Amerikā, noteikti arī citur, bet tu esi Talsos. Kā tas notika? Kāpēc tu esi atpakaļ mājās pēdējos gadus? Nu, kā tas teiciens, visi ceļi ved uz mājām laikam jau, bet ne, es jau zināju tajā laikā, kad es spēlēju Amerikā un pēc tam arī Anglijā, es vienmēr sirds ciļumos zināju, kad es atgriezīšos Latvijā, Talsos, jo laikam jau teica, man ir ieaudzinājis to patriotismu pret savu pilsētu, pret savu valsti. Un, tā kā esmu ļoti laimīgs un pateicis, ka es varu būt atpakaļ šeit un audzināt savus bērns te, vest viņus slidot un arī vienlaicīgi nodot savus zināšanas un pieredzi tālāk jaunajiem hokejistiem. Noteikti svarīgi ir tradīcijas turpināt. Ne? Ja tieši pasaka hokejs un Kurzem, tad tie Tāls visticamāk pirmais daudziem ienāk rāpēc. Jā, vai nu, ja pasaka Tāls un hokejs, tad ir ziediņš. Jā. Bet, jā, protams, tās ir tās tradīcijas, kas mums ir ļoti svarīgas. Un es dažreiz pat esmu teicis, ka es jūtos atbildīgs, lai turpinātos tās tradīcijas, lai tā hokeja vēsture turpinās šeit arī Talsos. Jo tā spēle, šis hokejs ir daudziem cilvēkiem, kas ir spēlējuši šo hokeju, devusi vai izmainījusi dzīvi tikai uz labu. Un esam Talsos izaudzinājuši ļoti daudz izlases spēlētājs, gan jaunieši, gan juniori, gan pieaugušo. Tā kā ar to mēs lepojamies un mēs to turpinām darīt. Tā kā es esmu tikai lepns, kad Talsos ir hokejs un tās tradīcijas turpinās. Jā. Jūs jau vēstures grāmatās esat iegājuši. Ar pirmā mākslīgā ledus hala ārpus Rīgas. Tagad ir daudz. Kā tu redzi, kā tas ir mainījies? Tas bērni paliek mazāk, ka citur ir Hallis, Liepāja, Ventspils, Tukums? Bērni nepaliek mazāk, kā tas ir mainījies. Nu, hokeja līmenis kopumā ir audzis, un tas man tikai priecē. Un, mums ir bērni, kas brauc uz turnīriem šeit Talsos. Un, daudz ir teikuši, ka Tals halle izmēra ziņā ir tieši tā ideālā izmēra halle bērniem. No, 8 līdz 12 gadiem, par 13-14, jo šeit tas laukums ir mazāks. Un tas bērniņš to hokeju izjūt pilnvērtīgāk, jo mēs vienmēr spēlējam pa visu laukumu. Nevis kā tas ir parasti ierasts, ir, ja ir mazie, tad lielu laukumu sadala uz pusēm un tad spēlē tikai pa vienu zonu. Tā kā, nu, tādā ziņā, jā, mēs esam nedaudz īpaši, jo tas laukums ir maziņāks. Mīnus, protams, ir tad, kad bērni izauga un 16-17 gadu vecumā, nu, mēs jau var šeit nevaram pilnvērtīgi viņus trenēt un pilnvērtīgi aizvadīt spēles. Tā kā, bet, nu, mums ir mērķis un sapnis, kad Talsos taps jauna hokeja halle kopā ar peldbaseinu. Un, tā kā ceram uz mūsu politiķiem un deputātiem, ka tā iecer tiks īstenot. Tas, laikam, ir svarīgi, lai tas viss varētu turpināties. Ne? Jā, tas ir svarīgi, jo šī halle ir patreiz vecākā halle Latvijā. Mākslīgā ledus halle, kā jau minējot, mēs bijām pirmie ārpus Rīgas. Un nu, jau būs apmēram 30 gadi pagājuši. Un šī halle ir fiziski un morāli novecojusi. Tā kā es uzskatu, ka ir laiks pāršķirt to lapusi un sākt kaut ko jaunu. Jā, hokeja halle reģionos. Kā tu jūti to šī brīža hokeja vadību? Viņi jums palīdz vai viņi aizņemt ar savām lietām ar izlasi? Cik jums liela sasaista ir ar federāciju? Kāds atbrauc painteresējās vai nejūt? Kā ir? Es teikšu, ka ir okei. Okay. Mums sasaista ar federāciju ir bērnu hokeja līmenī, tieši kas attiecās uz Republikas čempionātu. Mums ir ļoti
tūs kontakts par spēļu grafikiem, par laikiem. Mums tagad nesen arī vajadzēja vienu spēli pārcelt, jo šis ir diemžēl tas laiks, kad daudzi slimo. Es uzskatu, ka tā sastāiste ir normālā līmenī, un mēs nejūtamies, ka mēs esam tālu prom no federācijas. Tā kā, nu, geogrāfiski mēs varbūt esam 100 km attālumā no Rīgas, bet es domāju, ka mēs jūtamies piederoši federācijai un viss ir ok. Kāds vispār ir problēmas ar reģionus, kā tu redzi, kur jums vajadzētu palīdzēt? Runājot par reģioniem, pirmo un vienīgo, ko es varētu uzsvērt, ir tā maksātspēja tīri vecāku ziņā, jo nav noslēpums, ka par hokeja treniņiem šeit reģionos vecāki maksā daudz mazāk nekā tas ir Rīgā. Un paldies Dievam, ka tā viņš ir uz šo brīdi, jo mēs esam zem sporta skolas un Tāls pašvaldība, Tāls novads mūs atbalsta tādā veidā, kad daļai apmaksā to ledu un vecāku finansējums, tā vecāka maksa ir, es teiktu, pat 5 reizes mazāk nekā tā ir Rīgā. Un tas principā, tā ir tā lielāka atšķirība, bet tas nekādā veidā, es domāju, neietekmē to treniņu kvalitāti. Par Imantu tev tēvu runājot, viņš stāstīja, ka viņam piezvanīja, ka viņš ledus kombaina remontēja Aldons Rabļevskis. Jūs esat ieguvis mūža ieguldījumu balvu. Jā, tu uzzināji, tev bija pārsteigums? Es starp citu stāvēju, es biju netālu no viņa. Mēs ap divi bijām pie tā ledus kombaina, jo mums te pēdējā laikā visādas ķibeles ar to kombainu. Un mums ir rezerves kombains, kurš ar vēl nav ejošs. Un es biju netālu no viņa. Bija pat nedaudz emocionāls pēc tam. Es jūtu, ka tas tiešām bija tāds patīkams un ļoti negaidīts šoks. Ko lai saka, es domāju, ka viņš ir noteikti to pelnījis, šo atzinību, jo hokejs ir viņa dzīve. Hokejs ir viņa mūža garumā. Un, kā jau pirmīt mēs jokojam, ka piemina Talsus un piemina hokeju, tad uzreiz prātā nāks Diediņš. Tā kā, viņš ir tas hokeja tēvs šeit Talsos, un viņš ir tas, kas tās tradīcijas ir uzsācis, un mēs viņus turpināsim. Tā, 2002. gadā laukumu mēs rekonstruējam, uzlikām jaunus bortus, stikls, protams, lietots, ja, un bija problēma tāda, ja, kad es tos bortus Latvijas bērca iegādājos, tas ir laminācis abās pusēs, bet pa tiem pašiem līkumiem nezināju, jo rūpnīca teica, tas ļoti dārgi izmaksā, un tu domā pats tos līkumus. Mēs te atnāca ar saviem vecākiem bērnu, stādīja augšā tos bortus, un nevarēja izdomāt, kā varētu izlocīt to, bet tad pienāca viens onkulīts, viens vecais tās vienam poikam, bijušais galdnieks, viņš vēl tagad laikam nodarbojas. Viņš teica, ko jūs te domā, kas nav skaidrs? Es saku, kā mēs to līkumu varam iztaisīt? Pavisam vienkārši, viņš saku. Vienu trešo daļu iezāģē, ik pa 10 cm, un izloc. Uztais no metāla šīs te konstrukcijas, un jums būs līkums gatavs. Un tā arī izdarījām, ja, un tā radās tas līkums. Atbrauc, mēs uzaicinājām no tās firmas, kas mums pārdeva Finieru, un tad viņi prasīja, kā ir, kā tu to līkumu izdomāji. Es teicu, tas ir firmas noslēgums. Nē, protams, izstāstīja viss, kā tas ir. Un tā mēs izdomājām, un tā vēl joprojām. Un nevajadzēja pirkt tie dārgie somu plasmās borti, jau kuro gadu jau šitas ir 17. sezona. Ja? 17. sezona, un borts ir ideāls. Mēs tikai ārpus, iekšpus atjaunājumu krāsojumu uz tā laminātu un viss. Un stikls arī man palēmējās. Mums bija tīkls un gadījās tā, kad bērni vecāks vai kāds pielien klāt pie tīkla un dabā ripa pieru. Man jādomā no stikliem.
Un es domāju, man ieteica pazvanīt uz Piņķiem. Un Piņķi jau strādā, man liekas, arī tagad vēl strādā. Nē, jeb Daugaviņam, tiesa, Daugaviņam es atvainojos. Nu, un es zvanu uz turienu. Tāda lieta, ka mums vajag stiklu. O, viņš saka, tu pēdējā brīdī pazvanī. Viņš teica, mēs jau to stiklus ņems nost un jau Baltkrievi grib braukt pakaļ, jo pēc nolīkuma bija tā, kad jāspēlē KHL spēles, jābūt ir rūdītājs stiklus, nedrīkst būt šitas plastikāts. Viņam bija jānomaina. Nu, un tad mēs noorganizējām puikiem mašīnu, protams, man hokejs bija līdz un atvedām. Metāla konstrukcija šīs tie paši izgatavoja, šitas pārējais viss bija jau gatavs, un tā mēs tikām pie šitiem stikliem. Tā viss tiek sarūpēts, lai to laukumu varētu normāli izmantot, lai viņš vismaz izskatīties pēc kārtīgi hokeja laukuma. To mums draugs Viedru uzdāvināja, mums jums tam bija kombains, ko No Rīgas sportpils, Balderkungs uzdāvināja, varētu tā teikt, jā, bija Destarols dīzels. Un kā viņi nobrauca, jā, tad virs laukuma bija tāda, tā kā mākons, melns mākons. Un tas tā laika tikai pazuda. Un mums 90. Gadu sākumā bija tāda sadraudzības pilsēta Karlskrona. Viņam skolai, Karlskronas skolai vienai, ir Novērtāles ģimnāzija bija sadraudzība. Un bija tāda līgums noslēgts, ka vienu gadu viņi brauc pie mums, vienu gadu tur. Viņi brauc visādi, gāja skatīties mācību procesu otrā vidusskolā, Tals ģimnāzijā, un arī paņēma līdzi bija hokeja komanda viņam, un mēs ar viņam spēlēja hokeju. Un tagad pirms tās spēles nobrauc ar dīzelu, lēd uztais glūt, bet Zviedri treneris attais durs, ierauga melno māku, un viņš teica, nav plēj. Smog, very bad, smog. Viņš nenāk ārā, kamēr mēs tos dūmus neizkliedam. Mēs te vicinājam visādi, visāds ventilators ieslēdz. Un tad, kad to, tad nāc ārā un vēlāk viņš man jautā, kāpēc nu, vajag. Ar dīzeli nevar, te iekšā vajag cits kombains. Es teicu, nav money, nav mums tāda naudiņa. Nu, viņš aizbraucas atpakaļ uz Zviedriju. Vasarā man atsūta vēstuli, kad ir... Viņam kāds tas princips ir viņa vecos kombains, šis ir 71. Gada ražots kombains. Viņa vecos kombains atrestaurē, pārkrāso, tad uztais motoram profilaks un mazatīstītam valstim pārdod. Nu, viņš tāpār kaut kādu summu nosaucīsies, mums nav nauda, mēs sabiedrīs skupts, es nevaru nopiet. Labi, viņš vēlāk dabūjis bija šito kombainu no kaut kādas kalas, it kā norakstīt. Ir sūtīja bildes un rādīja, kā bērniem kopai notīrīs krāsus, ir nokrāsojis, ir vienam vecāks strādājis autobusu parkā. Tur motoram uztaisīs profilaks, visu to. Un sūta mums kā dāvana, tas arī bija kaut kur novembra beigās, ja, 94. Gadā. Man tikai jāapmaksā ir ceļš. Tas ir no Karlsham, tā ir ost, līdz Liepājas ostai. Un viņi atlidos. Četri cilvēki, pieaugušie cilvēki un kā četri bērni ar personīgu lidmašīnu uz Liepājas lidostu. Man jāsagaida, es aizbraucu, dabu auto šito te evakuātoru. Protams, tas paņem laiks kombainu, mēs ar autobusim Viedrus. Līdz bija arī kombainieris, kas parādīja, kā te jānobrauc, eksploatācija. Un tad man vesela nedēļa bija, viņa jāiesklaidē. Jāved uz Rīgu, ekskursijā, mēs visi staigāja visus muzejus tur un krogā bija Angļa krogā. Un katru vakaru obligāti bija jāspēlē hokejs. Un tā mums tas sadraudzības veidojas. Un, nu, protams, viņš aizgāja pensijā patreiz, mums ir viss tas pajūtis. Bet šis ir tāda vērtīga dāvana, ja, kas ir mums ļoti nodarīga priekšlaides sagatavošana. Tās durvis arī ir savu veidu vēsturi. Te jūs redzēt, ja, piemēram, iepriekšējā gada kombainieri mums jau te daudz ir bijuši strādājuši. Ja? Un viņiem ienāca tā doma galva, ka nu, tas man brālis strādāja
par kombainieri. Un viņš ieteica, kad salaustās nūjas, kāds uzsitīs virsū uz durvīm. Es teicu, ok, baigi labi. Un tad te var redzēt, ar kādām nūjām ir sākā koka nūjām, kādām visādām, piemēram, Latvijas bērns bija baigi. Labās nūjas pat spēlēja Latvijas bērns komandu savienības tajā B grupā. Tālāk bija Dinamo nūjas. Rīgas Dinamo nevis tāds, ko veikalā pārdeva, bet šī man liekas ir, ja, kas speciāli tika izgatavots Rīgas rūpnīca priekš Dinamo meistaru komandas. Jo tas importu nūjas tikai vēlāk bija un droši vien maz tur viņiem iedalītai komandā. Tā kā tāds nūjas ir. Ja. Tad ir pirmās tās importu nūjas bija tā, ka mēs aizbraucam spēlēt uz Tallinu. Sadraudzējāmies ar Tallinas bērnu tādu klubu, arī nevis ar hokeju klubu, bet viņam bija tāds klubs, kur nodarbojas ar futbolu, ar hokeju, visādu veidu. Un viņas arī, mēs vienu gadu braucam pie viņiem, viņi vienreiz pie mums. Viņiem bija atklātais laukums, bija tāds talleks. Vienkārši laukums pie rūpnīcas, bez jumta. Nu, tāds atklāts, tā kā kādreiz bija Daugavas stadionā, pirmais vecais. Ja. Nu, nu, mēs spēlējām ar savām visādām nūjām, kāds nu, mēs varam dabūt, bet ieraugu, ka viņam bija Montreāla nūjas, tad bija tās Cooper nūjas, Koho nūjas. Un es ar Boris runāju, es saku, kāda iespēja ir tur tās nūjas. Viņš saka, davai, taisīs barter. Un tenī laikā bija modē, varbūt atceries, Matīs bija tie mini mokiki ar maziņiem ritinīšiem. Sarkanā zvaigzne tur ražoja. Viņš saka, izgādā man dēlam vienu to mini moki, atvedu, nu es iedošu. Es tagad es savācu naudu te no bērniem. To mini moki arī tā nevarēja dabūt. Bet nu sarunāju, dabūju. Bet tani laikā, es neatceros, kuros gados tas bija, kad vēl bija tā robeža. Nu, kad braucu uz Tallinu, tomēr robeža sarga apturēja. Nu, un pārbaudīju, ko tu tur vajag laikā. Mums bija lāsas lielais autobus, mums tā, uz aizmugurēs sēdeklis sakrāmēja hokeja formas. Mēs tagad to pakaļ sēdekli izņēmām ārā, to mini moki ielikam zem sēdekli un visu apkrāvu to sēdekli ar nu, hokeja somām. Taču. Un nūjas un nūjas, ienāk robežu sarakt, kudā pa ēģim, es Tallinī grači hokeju. Apskaties, sportsmeni, hokejisti, vai ir rai. Un tā mēs aizbraucu uz Tallinu, es viņam iedevu to, uzdāvināju to mini moki, un viņš man kāds 50 nūjas, ja nemaldos tā, 50 nūjas, šitās tie Montreāla, kad tas Cooper, un es varēju katram puikam iedot par import nūjai. Tāda tādu vēsturi. Šitās durvis es arī vispār izdomāju pats. Saprot, mēs visādi domāju, taisīt tā vai šitā. Lauka tehnikā es strādāju par fizkultūras metodiķi un tur bija cehā vienā. Šitās te durvis. Es domāju, forši kāpēc te nevaru uztaisīt, jā, lai netraucēt. Un arī šito te pacēlai. Jo mums tas laukums, mēs mēģinājām pēc iespējas, lai laukums būtu lielāks. Ja? Un tagad kā var atvērt, lai kombainis brauc? Tur taisīs. Nevar uztaisīt, tad jātaisas laukums mazāks. Nu, un es te interesējos Rīgā, tur vienā firmā, tur nosauc vairākus tūkstošus par šito te, lai uztaisīt. Bet es iedomājos, jāaizbrauc uz tālas lauku tehniku. Aizbrauc tur, izstāstīju savu to domu, ko es vēlos. Atbrauc inženieris, ar meistaru apskatījās. Un pa kaut kādiem nepilniem 600. Latu laikam gan ir tad, un uztaisīju šādi te pacēlē. Matīs man jautāja, kāpēc es etiķu pudeles noliku uz galvu. Nu, tas ir domāts tāpēc, ka mums ir ūdenim ir daudz kaļķu sastāvs un ciets laicis. Ja, tāds nav elastīgs. Ja? Un tad es praktizēju tagad pieliet tādā cisternā, kā brauc lēdz kombainis, vienu pudeli, puspudeli etiķu. Ja? Nu, bet pašā iesākumā es visās variantas meklēju. Tad vēl bija tāda laika, kad varēja no
aiziet uz pienotavu, un es ar diviem spaiņiem atnesu sūkaliņas. Un pirms katras nobraukšanas kombaina, pus spaiņu sūkaliņas ielēja klāt pie ūdens. Tas lēts bija baigi foršs, zin tāds balts, zin tāds nu, savādāks, bet, protams, arī nu, slidenāks nekā parastais. Bet ejot tālāk laikam uz pavasara pusi, ja, kad ienāca tajā hallē, tad smaržoja tā kā pienotāvā pēc pienu un daudz man prasa, kas te kaut kur tirgo paniņas vai pienu. Tāpat izvedot ārā sniegu, ja, viss tas palika balts, tas laukumīs. Tādi visādi varianti meklēt, lai pēc iespējas būtu kvalitatīvāks, jo, kad spēlē hokeju vai arī slidot, tāpat gribas, lai tas lēdz būtu kvalitatīvs. Līdzenis, viss un patīkam būtu slidot. Tagad būt jau paniņas nevar dabūt. Nē, tagad nevar vairs paniņas. Tagad es sūkals. Cita tehnoloģija tur arī tajā pienotāvā ir un nav vairs. Nav vairs tā kā, bija kādreiz tā tīra kultūra, ja. Tā līdzīgi kefīram, ja, ļoti garšīgi vispār, un tagad bija talk, ka mēs te strādājam. Es varēju aiziet uz pienotāvu, un viss talknieks pacienāt atnes spainu, tīra kultūru. Tāpat arī biespienis bija ļoti garšīgs, ja. Atnes biespienu, vienu paku cukuru, baltmaisi, četras kukuļas, un visu savus talknieks varēja pacienāt. Tā arī pirms mačiem, es atceros, spēlēju pa pirmo līgu, tiesnieši ģerbas un sienēs to biespienu, un viņi vēl tagad. Aizbūt uz Rīgu atsevišķies, viss foršākais biespienis bija talsos.